Un par minēto roņu atbaidītāju tas noteikti interesē zvejniekus un tos, kuri gaida viņu lomus. Jo kur zivis, tur arī roņi. Un konflikts starp zvejniekiem un roņiem, kuri iztukšo lomus. Lai tā nenotiktu, Rīgas Tehniskās universitātes pētnieki ir izstrādājuši līdz šim nebijušu risinājumu zemūdens akustisko raidītāju, kas atbaidītu roņus no zvejas tīkliem. Par to Judīta Čunka. Zvejnieks Jānis Krūmiņš dodas jūrā, šoreiz gan ne pēc zivīm, bet lai aizsargātu savu lomu. Viņš ved ierīci, ko apņēmies testēt piekrastes ūdeņos, lai pārbaudītu, vai tā spēj atturēt roņus no murdiem. Aparāts raida signālu, tā teikt signālu, kas ir nepatīkams roņiem. Ļoti diezgan skaļš, tas pats signāls, viņš virs ūdens arī dzirdams, ir krietni gabaliņas pat teiktu. Tā viņš atbaidīja tos roņus. Pirms vairākiem gadiem zvejnieku biedrība griezās Rīgas Tehniskajā universitātē ar lūgumu, lai zinātnieki nevar izstrādāt kādu ierīci, kas atbaidītu roņus, jo tie rada zaudējumus, saplēšot tīklus un izēdot zivis. Kā jūrā ejam katru reizi vienmēr, viens vai divi vismaz ir redzami. Ēd zivis. Tajos pašos stāvados stāvadiem ir augšas atvērtas, kur reņģis uzkrājās. Ūdens kuļās no dzenskrūvis, un es domāju, ka viņi visi to sajūtu un dzird. Jo vienmēr, kā mēs piebraucam, viņi vienmēr ir pāris metrus, kaut kādus 50, 150 metrus attālumā, paceļ galvu augšā un skatās. Jā. Dusmojās šņāc, kad mēs esam piebraukuši pie zvejas rīka un ņemam viņiem pusdienas nost. Beidzamā reizē, kad mēs bijām jūrā, bija zandarts pinojās, bija galva palikusi tāda diezgan liela un laša asti bija palikusi. Akustiskā boja pie zvejas rīkiem noankrota stāvēja mēnesi. Kā saka zvejnieks, testēšanas rezultāti ir labi, roņi nav tuvojušies. Ar šādu ziņu Jānis Krūmiņš nodod boju atpakaļ zinātniekiem. Kā stāsta viens no ierīces autoriem, Sergejs Ķukovs, boja ģenerē spēcīgus akustiskos signālus, un lai roņi pie tiem nepierastu, skaņa ir mainīga. Šie signāli neaizbiedē zivis, par ko bažas bija zvejniekiem, zivis šos signālus nedzirdot. Kā stāsta pētnieks, bija diezgan jānopūlas, lai izdomātu, kā boju jūrā nodrošinātu ar enerģiju, izmantotas modernas tehnoloģijas. Kaut mazākais piliens var izraisīt koroziju un zūd kontakts un tad iekarta gluži vienkārši nelādējas, nedarbojas un līdz ar to nonācam līdz bezvadu uzvades tehnoloģija, ja, enerģijas pārvadei, kur pamata ir lielas baterijas un uz tās bojas ir uztveruša daļa, kura to enerģiju paņem. Šobrīd notiek tehnoloģijas patentēšana. Zinātnieki cer, ka rudenī varēs tehnisko dokumentāciju nodot kādam uzņēmējam, lai sāktu tās izgatavot, un tad bojas būs pieejamas zvejniekiem. Viņi arī sazinās ar serveri, viņi nodot informāciju par savu stāvokli, par akumulātoru. Zvejniekam nevajadzēja braukt klāt pie bojas vai pārbaudīt akumulātoru uzvodes līmeni. Viņš visu var redzēt telefona. Jā. Cik roņu atbaidītājs varētu maksāt, zinātnieki neņemas spriest. Bet lētas bojas nebūs, jo kvalitatīva elektronika, kas ilgstoši darbojas, ir dārga. Zvejniekam tas varētu atmaksāties, ja boju varēs iegādāties par Eiropas projektu naudu. Judīta Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.